Nu, ko, dārgie skatītāji, sveiciens visiem! Ilgi gaidītais moments ir klāt. Izloze Cēzara kauss 2026. Un te nu mēs esam. Jā, prieks redzēt visus, kas šobrīd pie mums ir pievienojušies laivā Facebookā. Cerams, ka tiksimies tad kopā arī 25. jūlijā Gulbenes stadionā. Jā, ko šogad varam redzēt, kad šogad mums ir jauna tradīcija. Mums ir liels ceļošais kauss, kur mēs gravēsim iekšā katra gada uzvarētāju, sākot no šī gada.
ja, nu tad, kā saka, papildus motivācija būt pirmajiem uz šī leģendārā kausa, kas tiks papildināts katru gadu ar jauniem uzvarētājiem. Jā, runājot par to, cik komandas šogad ir 16 komandas. Pagājušajā gadā mums bija 15, tā kā mēs augam, jā, augam ar katru gadu. Un prieks, ka mums pievienojās jaunas komandas ar katru gadu. Tātad, jā, turnīra formāts šogad paliek nemainīgs. Spēlējam uz telpu futbola izmēra laukumiem, 2 pa 10 minūtes, jā, ar ārā bumbu. Tā kā šogad ir ļoti spēcīgas komandas atbraukušas no dažādām pilsētām. Un tad šīs komandas ir savu novadu čempioni, ļoti spēcīgi spēlētāji. Es domāju, ka turnīrs būs ļoti aizraujošs un interesants. Tad, pamazām es domāju, ka varam slēgties klāt izlozei. Jā, tad noskaidrosim grupas. Mums būs 4 grupas pa 4 komandas. No katras grupas iet ārā 2 labākās. Jā, un tad attiecīgi ceturdaļfināli, pusfināli, spēle par 3. un spēle par 1. vietu un galveno balvu 1000 eiro. Jā, tad ķersimies klāt pie izlozes. Šeit mums ir skaistas bumbiņas, jā, kur ir visas mūsu komandas. Un tad lūkosim, kas tad mums būs šogad kā pirmā izlozētā komanda A grupā. Pirmā komanda ir FC Freedom. Šie ir mūsu draugi no Igaunijas, kas būs ieradušies pie mums, un šogad mēs paliekam kā internacionāls turnīrs. Spēcīga komanda, čaļi spēlē ļoti sen kopā, 30 cilvēku grupa, jā, tad viņi atvedīs 10 labākos, un tad lūkosim, kā viņiem ies, tātad A1, FC Freedom. Turpināsim tālāk, skatīsimies, kas būs pirmā komanda B grupā. Un kā pirmā komanda B grupā šogad būs PKU. Čaļi pagājušajā gadā jau bija pie mums. Čaļi atbrauca, pierādīja, bet drusciņ pietrūka. Viņi palika 4. vietā. Taču tad šogad es domāju, ka visiem ar viņiem ir jārēķinās. Jā, čaļi pagājušajā gadā atbrauca un sevi pierādīja. Prieks, ka viņi ir arī šogad ar mums. Tā kā tad gaidām jūs un tad skatīsimies, kas pēc tam būs jums vēl grupā. Tagad skatīsimies, kas mums būs kā pirmā komanda C grupā ielozēta. Un C1 ir pagājušā gada čempioni Balvu sporta centrs. Balvu sporta centrs ir piedalījies visos Cezara turnīra. Katru gadu viņi piedalās mūsu turnīrā, jā, un pagājušajā gadā viņi ir bijuši čempioni. Paņēma lielo 1000 eiro balvu, lielo čeku, aizveda tepat uz balviem, uz blakus pilsētu. Tad lūkosim, kā šogad čaļiem ies, cik būs labi gatavojušies. Un tad, jā, tad ir pienākusi kārta arī 4. grupas pirmajai komandai. 4. grupas pirmā komanda, jeb D grupas pirmā komanda ir FC Pārgauja. Redz kā, jā, Balvu sporta centrs bija pirmie, FC Pārgauja bija otrie, tad viens aiz otrā arī tiek ielozēti grupās. Interesanti ir tas, ka viņi būs dažādās grupās, jā, bet ko var pateikt, FC Pārgauja ir ļoti spēcīgi čaļi. Viņu komandā bija arī pagājušā gada MVP, kas bija uzbrucējs labākais, jā, labākais turnīra uzbrucējs, tā kā gaidām viņu šogad arī atpakaļ. Un es domāju, ka čaļi brauc tikai un vienīgi pēc galvenās balvas, tā kā visiem būs jārēķinās arī ar šo te komandu. Kā jau teicu, šogad mums vāju komandu praktiski nav, visi ir ļoti nopietni. Un tad skatīsimies, kas būs otrās komandas ielozētas grupās. DZK. DZK ir jauni čaļi, viņi pie mums ir šogad ir pirmo reizi. Lūkosim, kā viņiem veiksies. Mēs neko par viņiem daudz nezinām, taču es domāju, viņi brauks uz šeini, viņi brauks noteikti ne jau vienkārši tāpat paskatīties, kāds mums šeit ir stadions un kāda mums ir atmosfēra, bet arī šie te čaļi noteikti brauc pēc galvenā čeka 1000 eiro. Ejam tālāk, skatāmies, kas tad būs pie pagājušā gada 4. vietas ieguvējiem PKU ielozēti B grupā. Un tā ir Druviena. Druvienā arī bija pagājušajā gadā. Čaļiem nedaudz trūka, lai tiktu playoffos. Domāju, ka šogad viņi ir noskaņojušies nedaudz nopietnāk.
un noteikti brauks, lai pacīnītos kā minimums par playoffiem, jo ar katru gadu rezultātiem ir jāuzlabojas. Jā, un tie rezultāti ir pamazām jāuzlabo. Tā kā visu veiksmi jums, čaļi. Cerams, ka šogad būsiet playoffā. Skatīsimies, kas tad tiks ielozēts pie pagājušā gada čempioniem Balvu sporta centra. Tikmēr varbūt tie, kas skatās laivā, varat rakstīt, kā pēc jūsu domām, kas būs čempions. Izsakiet savas domas, ja ir varbūt kāds jautājums, arī droši varat uzdot, kamēr esam šeit. Un par visu atbildēsim. Nu, redz, pie Balvu sporta centra ir Daugavgrīvas cietums. Šī komanda pagājušajā gadā arī bija. Un pagājušajā gadā viņi palika arī vienu solīti līdz playoffiem. Čaļi palika 9. vietā pagājušajā gadā. Nu, tad es domāju, ka arī šī komanda no Daugavpils noteikti nemēros šo tālo ceļa gabalu, lai vienkārši atbrauktu un apsveicinātos ar mums un smaidītu pretiniekiem uz laukuma. Tā kā arī ļoti sīksta komanda, ļoti spēcīgi vīri, pieredzējuši vīri. Tā kā gaidām jūs. Paldies, ka atkal būsiet. Paldies, ka piesakaties, paldies, ka uzticaties. Skatīsimies tālāk, kas tad būs 4. grupā, kā otrā komanda pie Pārgaujas, kam pagājušajā gadā bišķiņ trūka, lai novinnētu. Ja? Un tad pie Pārgaujas mums tiek ielozēti Stāki FC. Stāki FC bija pirmā komanda, kas šogad pieteicās mūsu turnīrā. Čaļi ir uzticami mūsu turnīram, ja? Lai arī komanda ir diezgan gados jauna. Tomēr tā komanda ir ļoti sīksta. Viņi šogad bija spēlējuši ziemā arī mediju līgā, kur sevi parādīja, ka viņi var. Un es domāju, ka šī komanda arī noteikti ir viens no favorītiem, kas tad cīnīsies par galveno balvu 1000 eiro. Nu ko, pa divas komandas esam ielozējuši. Skatīsim, kas būs trešās komandas ielozētas. Tātad A grupā pie FC Freedom un DZK. Trešā komanda būs Igi United. Nu, redz, kur arī ir parādījusies komanda, kas pagājušajā gadā ieņēma 3. vietu. Pagājušajā gadā viņi bija pie mums 1. reizi, šogad viņi ir 2. reizi. Paldies jums, čaļi! Komanda ir ļoti spēcīga, komandā ir ļoti augsta līmeņa spēlētāji. Ir arī spēlētāji, kas ir bijuši telpu futbola izlasē. Jā, tāpat kā arī bija labākais pagājušā gada turnīra vārdsargs Arturs Broks, arī izlases spēlētājs bijušais. Nu tad lūkosimies. Es domāju, ka arī šie vīri nebrauc smaidīt sejās, bet brauc pēc lielā čeka. Tā kā pagājušajā gadā arī nedaudz pietrūka, tomēr, lai arī bronzas spēli viņi uzvarēja. Jā, bet es domāju, ka šogad viņi brauc pēc zelta, un arī viņi gribēs būt kā pirmie iegravēti šajā kausā. Tātad lūkosim, kas mums ir B grupā. Kas mums būs B grupā? B grupā, kā trešā komanda, tiek ielozēta FK Marienburga. FK Marienburga Alūksnes komanda arī katru gadu brauc pie mums, aizstāv Alūksnes godu. Ja? Un čaļi ir ļoti sen pazīstami. Gan šeit visiem vietējiem, gan brauc arī Balvu noda čempionātā, spēlē Gulbenes noda čempionātā, arī ļoti labi spēlē telpu futbolu. Čaļi ir ļoti ātri asi un mazos laukuma, kā saka, izmēros, māk sevi parādīt. Ļoti, ļoti spēcīgi. Tā kā tur arī ir labi spēlētāji, kvalitatīvi. Ja? Un nu tad turpinām uz priekšu ar C grupu. Kas mums būs pie C grupā? Pie Balvu sporta centra un Daugavgrīvas cietuma. Kā trešā. Mīkliņš Cīsā. Nu redz, entuziastu komanda, kas ielaica pēdējā vilcienā. Paldies jums. Prieks jūs redzēt, lai arī čaļi nav īsti saistīti ar futbolu. Tie ir čaļi, kas spēlē visu. Vairāk gan viņus var redzēt uz ledus. Ja? Ar nūjām rokās un ar slidām kājās, bet čaļi uzdrīkstās. Čaļi mauc un čaļi grib parādīt, ka arī hokejisti ļoti labi spēlē futbolu un māk kontrolēt bumbu. Tā kā lūkosim, kā viņiem veiksies pie mums. Čaļi tiekamies 25. jūlijā, bet mēs turpinām ar vēl vienu komandu 4. grupā pie Pārgaujas un Stāķiem, kas tad mums tiks ielozēts šajā grupā. Un tas ir paintballs Cibla atpūtā Ludzā. Nu, ko pagaidām izskatās, ka D grupa būs nāves grupa, visas komandas ir ļoti spēcīgas. Arī šī komanda ir
novinnējusi savu novada čempionātu, Ludzas čempionātu. Jā, Ludzas čempionāts, teikšu atklāt, ir ļoti spēcīgs telpās, jo tur visu mūžu ir bijuši ļoti spēcīgi spēlētāji tieši telpu futbolā. Jā, nu tad es domāju, ka šī komanda arī parādīs visiem zobus, un es domāju, ka šie čaļi noteikti nebrauks uz šejieni, lai skatītos, kā tad te citi dzenā bumbiņu. Ja? Šie čaļi brauks pierādīt sevi, un čaļi ir spēcīgi, tā kā čaļi tiekamies, gaidām jūs. Un ko, nu, redzam, ja ir palikušas 4 bumbiņas, pēdējās 4 komandas, katrā grupā ir atlicis ielozēt tikai vienu komandu, tāpēc vēlreiz, kamēr neizlozējam šīs komandas neielozējam, vēlos pateikt lielu paldies vēlreiz jums visiem, kas pie mums piesakās, kas pie mums brauc. Vēlos pateikt paldies lielu mūsu sponsoriem. Ja? Mūsu sponsoriem bez jums nekas nebūtu iespējams. Ja? Un tad redzējāt arī, ka mums notiek daudz konkursu dažādi. Un arī vēl joprojām šobrīd mums iet konkursi ar dimdiņiem. Konkursā mēs uzvarētāju izlozēsim tepat uz vietas Gulbenes stadionā 25. jūlijā. Tā kā brauciet obligāti uz šejieni un varbūt paskatīsimies, kas mums notiek komentāros. Varbūt ir kaut kādi jautājumi kādam, varbūt ir kaut kādi izteikumi. Ja? Nu, tad redzam, kad kāds te raksta, kad Balvu sporta centrs būs kādam būs favorīts, ja? Kādam Zellis, kādam Stāķi. Starp citu, Zellis vēl nav ielozēts, bet līdz tam mēs vēl tiksim, par viņu mēs vēl parunāsim. Tā kā es domāju, ka būs ļoti sīvas spēles, un pagaidām izskatās, ka D grupa varētu būt tā, kas rādīs ļoti nopietnas savstarpējās spēles. Nu, ko, nu tad skatīsimies, kurās komandas tiek ielozētas. Es domāju, noteikti tie paši, kas šobrīd sēž un skatās, viņiem ļoti interesē, tad ar ko viņi cīkstēsies mūsu laukumā. Nu tad, kā pēdējā, kā 4. komanda A grupā tiek ielozēta FK Cēzars. Nu, tie ir čaļi, no kā mēs arī esam mantojuši savu nosaukumu. Ja? Arī mūsu drauga domu biedra Artūra veidots projekts, veidota komanda. Un arī šie čaļi būs ļoti nopietnā sastāvā. Arī būs viens liels pārsteigums priekš visiem, viens lielās izlases spēlētājs. Bet nu, tad visi varēs lūkoties, kas tad tas būs. Tā kā, nu, brauciet, skatieties. Domāju, ka arī šie čaļi nebrauc uz šejieni vienkārši tāpat atrādīties, bet arī viņi brauc, lai apgodinātu Artūru un lai parādītu, ka arī Cēzars var. Jā, Cēzars arī pagājušajā gadā piedalījās un arī pirmajā gadā, jā, un Cēzars arī bija playoffos pagājušajā gadā. Tā kā, nu, lūkosim, kā viņiem ies šogad. 3 komandas, 3 grupas vairs ir atlikušas. Tātad B grupā, kā 4. komanda tiek ielozēta. Coldwave FC. Coldwave FC. Tie ir čaļi no Jūrmalas. Arī būs viens no tālākajiem gabaliem būs jābrauc zēniem. Tā kā es domāju, ka viņi šo tālo ceļu mēros arī nevis vienkārši tāpat, bet čaļi brauc pierādīt sevi, lai arī komanda ir jauna. Tomēr čaļi jau ir paspējuši piedalīties vairākos turnīros un sevi pierādīt. Nu, tad skatīsimies, čaļi, gaidām jūs, jums veiksmīgu ceļavēju. Jā, tad tiekamies sestdien Gulbenes stadionā. Nu, ko ir palikušas 2 komandas, un ja mani atmiņa neviļ, tad abas 2 komandas ir vietējās. Un tad skatīsimies, kurš tad tiks ielozēts kurā grupā. Tātad C grupā pie Balvu sporta centra tiks ielozēta FK Zellis. FK Zellis, leģendārā Gulbenes komanda, kur spēlē ilgus gadus kopā, bija pārtraukusi savu darbību, bet šogad, lai godinātu Artūra piemiņu, atkal ir apvienojušies kopā, un šie čaļi noteikti zina, kā sevi parādīt laukumā, kā pieturēt bumbiņu, kā uzsist pa vārtiem, kā taktiski izvietoties laukumā. Tā kā es domāju, ka ar šo komandu, lai arī viņi nespēlē katru dienu kopā un netrenējas, es domāju, ka ar viņiem ir jāreikinās, ka šie čaļi sevi parādīs, jo, nu, redz, kur arī čatā redzējām, ka kādam arī Zellis ir kā favorīts. Tā kā, nu, skatīsimies, es domāju, ka būs ļoti interesanti paskatīties, kā čaļiem veiksies, tad, kad viņi atkal apvienosies kopā. Un, nu ko, esam veiksmīgi nonākuši līdz pēdējai komandai,
kas tiks ielozēta D grupā kā 4. Un šī te pēdējā komanda ir komanda, kas ir atkal apvienojusies un atgriežas Gulbenes stadionā. Tā ir FK Stāmeriena. FK Stāmeriena tepat no blakus pilsētas, no Gulbenes novada. Čaļi arī sevi jau šogad ir pierādījuši, jau ir 2 reizes bijuši uz goda piedestāla, jau ir medaļas kaklā kārtas, tā kā viņi zina to uzvaras garšu. Ja? Nu, tad skatīsimies, ko viņi būs sagatavojuši Cēzara turnīram un kā viņi būs sagatavojušies šim te lieliskajam, lielajam ikgadējam notikumam. Ja? Nu, tad paskatīsimies vēlreiz, redzam, kad rekur jau Cēzars, Stāķi, Zellis. Tā kā, nu, būs ļoti, ļoti interesanti. Ja? Nu, ko A grupā Freedom, DZK, IG United un FK Cēzars. B grupā mums ir arī ļoti interesantas komandas. Ja? Bet es uzskatu, ka manām domām vislielākā, visīstākās cīņas būs D grupā, kur ir pēc manām domām diezgan nopietni grandi savākušies. Ja? Pēc manām domām varbūt pat vieni no favorītiem kaut kādā ziņā. Varbūt, ja? Te ir Pārgauja, Stāķi, Paintballs, Ciblā, Atpūta Lūdza un FK Stāmeriena. Visas ļoti sīkstas komandas. Vispār, ja godīgi, visas 16 komandas ir ļoti labas, spēlētāji ir kvalitatīvi, ja? Tad redz, kur es tagad atkal redzu grupas, ja? PKU, Druviena, FK Marienburga, Coldwave FC ir B grupā, un C grupā ir Balu sporta centrs, Daugavgrīvas cietums, Mīkliņš Cīsā un FK Zellis arī ļoti interesantas spēles būs. Tā kā, nu ko, katrā gadījumā paldies jums visiem, kas šodien bija pieslēdzies. Gaidīsim jūs tikpat kuplā un vēl kuplākā skaitā arī 25. jūlijā Gulbenes stadionā. Un, jā, nu, tie būs riktīgi futbola svētki. Paldies jums! Un tad jau tiekamies 25. jūlijā Gulbenes stadionā 10. no rīta. Paldies visiem! Čau!